Re! Viss ēters ir te! Ceturtā studijas palīdzība bija nepieciešama kādam cilvēkam Alūksnes novadā, kurš ilgstoši nespēja atrisināt savu nērto situāciju. Izrādās, ka viņa īpašuma kaimiņš patvaļīgi izlēma savu teritoriju palielināt, pārrokot robežstabiņus. Īpašums Melderpuļķi 3 Kalncempju pagastā Raivie Grendas ģimenei pieder jau 5. Paaudzē kopš 1860. Gada. Apsaimniekošanā ir 21 hektārs meža un pļavu. Raivis kaimiņa nešpat no attieksmi pret viņa privātu īpašumu izjūtas ilgus gadus. Mēs ar dēlu uztaisījām barjeru ar privātu īpašumu to plāksnītie. Arī to viņš izgāza, turpināja braukt. Tad es pazvanīju. Biju pašvaldības policijā. Un tad vienā reizē, tas ir gadu atpakaļ, biju atbraucis šeit uz šejieni jaukt bebra aizsprostus. Svētdienas dienā tā bija un dzirdu zaģi troksnī. Eju uz turieni skatīties, kas tur notiekas. Ieraugu kaimiņi. Antons ar dēlu Artūru Rakstiņu. Antonam rokā lāpsta, izrauta kupica, dēlam rokā zaģis, tas zaģē to stīgu zāģēja, nu, tā kā viņi iedomā to. Otnes tur cēla pretenzijas. Nu, redzu, ka it kā tur zemi izmētāta viss ir, un, nu, ka tur kupica bija tur, un viņas vairs nav tur. Zeme, kurā notikusi rakšana, Grendam iedalīta 90. Gados, tēsot vien ierādīta, un zemes robežlīniju zīmes tā arī tur stāvējušas teju 30 gadus. Izsauktā valsts policija nav saskatījusi nekādus pārkāpumus kaimiņa rīcībā. Es rakstīju Vidzemes prokuratūrai. No prokuratūras arī ilgi gaidīju, saņēmu atteikumu atrakstīšanās. Tad es rakstīju Vidzemes apgabala tiesas virsprokurorei. Tā saskatīja tā kā nepilnības, to lietu atsūtīja apakaļ uz policiju, tā kā no kriminālatiesiskā aspekta to izvērtēt. Bet, protams, ka arī to attīca. Antons Rakstiņš savā paskaidrojumā norāda, ka robeža starp viņa īpašumu Melderpuļķi 2 un Raivim Grendam piederošo īpašumu Melderpuļķi 3 ir nepareizā vietā. Tādēļ robežzīme numuru 11 ir pārcēlis par 3 metriem uz Grendam piederošā īpašuma pusi un uzsācis robežstīgas ciršanu. Nav pamata uzskatīt, ka Antons Rakstiņš ar savu rīcību ir nodarījis Raivim Grendam būtisku kaitējumu, jo nav liekt iespēju Grendam izmantot savu zemi, kā arī robežzīme ir novietota iepriekšējā vietā. To lietu attiecināt ir tā, ka nav lieli materiālie zaudējumi, bet, ja ņemtu, teiksim, ja tā zeme būtu Jūrmalā vai Vecrīgā, teiksim, tur būtu pavisam cita vērtība. Bet man šī zeme tikpat vērta, kā, teiksim, tam pašam jūrmalniekam vai Vecrīgās iedzīvotājiem īpašniekam. Tāpēc es uzskatu, nu, ka tai valstī ir arī mana, nu, jāizstāv pilsoņi. Grende ir pārliecināts, ka kaimiņš tīšprāt mantkārīgos nolūkos pārbīdīs robežzīmi par 3 metriem, līdz ar to savā īpašumā iekļaujot ilgadīgu skrietni izmēru kokus. Taču par šādu īpašumu robežu patvaļīgu korģēšanu kaimiņš sodu nesaņems. Šī zeme ir ierādīta, nav viņa instrumenta uzmērīta, un arī tāpat tas arī kaimiņam. Viņš pakluso, pārvieto kupicu, izveido stigu, tad veid notiekas instrumentālā mērīšana, un mērnieks viņu ņem par veco kupicu. Un es viņu nevaru pierādīt vai to, ka tā kupica bija tur, jo viņas nav. Jo tā kupica, nu, policija tika bija, bildēja, viņa bija vienkārši norakta. Visa zeme, nu, kā tas paugurs, salikti zari, lapas, viss bija nomaksēts. Tā, ka es to kupicu atrast nevarējām. Pats Antons Rakstiņkungs ir 70-gadīgs seniors, un viņš norāda itin visas apsūdzības par robežzīmju pārvietošanu. Ja cilvēks ir pazaudējis veselu saprātu, tad ko es tur varu darīt? Es neko neesmu pārvērtis. Nu, jautājums ir, kurš pārvok? Ja viņam pretenzijas bija pretenzijas, ka es braucu pa viņa tīrumu bebra aizsprotu. Bet tavā tīrumā, tavā mežā ir bebra aizsproti. Tu nejauc, ne tīri, nejauc ārā. Man tas, mans mežs no slīst no. Tu nedrīci braukt pa manu zemi. A kā to lai es tieku? Es par to ceļu braucu 20 gadus. Ja katru stūbeni attīnās, nu, tiesāsies, tad nav jēgas. Viņš iedomājās, un viņš tā
iedomājos. Nu, ko es varu darīt? Valsts policijas alūksnes iecirknis atsakot ierosināt kriminālu procesu par robežzīmes pārbīdīšanu, lietu nosūtīja izvērtēšanai valsts meža dienestam. Iestādei, kurai nav nekāda sakara ar zemes ierīcību un robežzīmēm, ja vien nav patvaļīgi izāģēti koki. Meža dienesta un meža likuma kompetence ir meža norādījuma zīmes, kas būtu plakātiņi, nu, visdrīzāk uz metāla, kur uzrakstīts bīstami ērces, piektais kvartāls, šeit ir mikroliegums, tālāk ir upe, ja, vai uzmanība lāči. Ja. Nu, tās ir meža norādījuma zīmes. Un savukārt meža infrastruktūras objekti ir meža esoši ceļi, grāvi, viņu elementi, piemēram, caurtekas un tam līdzīgi. Šī situācija ir jārisina ar valsts zemes dienestu, noteikti nepieciešams ir certificēts mērnieks, ir jānāk kopā abiem diviem kaimiņiem, nebūs tā, ka tagad katrs pārraks, jūs padomājat, kas notiks, ja sāksies tāda, starp citu ļoti daudz tādu gadījumu ir. Es varētu teikt, ka mūsu pieredze ir bijuši, nu, es negribētu nosaukt konkrētu ciparu, bet tas ir diezgan ir tā. Tas nevarētu teikt, ka bieži, bet laika pa laikam nepārtraukti saskaramies ar tādām, nu, teiksim, cilvēku sūdzībām vai jautājumiem, ko darīt tādā situācijā. Nu, un tad ir jārisina. Viņiem ir jārisina šis jautājums un jāuzmēra tātad precīzi šīs te robežas un, protams, jāvienojas starp kaimiņu. Te nu dar atcerēties, ka privātīpašums ir neaizskarams. Ja zemes īpašnieks nevēlas, lai viņa pļavas un tīrumi tiktu izbraukāti, tad arī gadiem ilgs ieradums vēl nav pamats to darīt. Valsts zemes dienestā abiem zemes īpašniekiem iesaka konfliktu beidzot atrisināt ar certificētu mērnieku palīdzību. Kas tad arī nomērīs precīzi katram saimniekam piederošo teritoriju? Inese Supe, Ārķums Kočarjans, 4. studija.